Vai visus skolas gadus mācījāties vienā un tajā pašā skolā? Jā, Rīgas 77. vidusskolā. Joprojām braucot garām vai ejot garām šai vietai, nu, pārņemt tādas sentimentālas, nostaļģiskas sajūtas. Un daudz kas tajās vietās piedzīvots un kolēģi apliecinās, ka tad, kad es kādu šodien no saviem draugiem paziņām, kopā mēs esam šīs vietas tūmā, es vienmēr atgādinu, ka jā, lūk, tā ir mana skola, tā ir vieta, kuras pavadīja bērnību. Vai skolas direktori jūsu laikā bija Renāta Dzelme? Jā. Vai skolas gados zinājāt, ka viņa ir sibīrijas bērns, cietus represijās? Juku laikos skolā deva iespēju pulcēties neatkarības kustībai? Ja runājam par Dzelmes kundzi, tad viņas pārliecību es nojautu, un tad es vairāk sapratu arī, kāpēc direktori izvēlas viens vai citus viesus un kāpēc šiem datumiem pievērš pietiekoši lielu vērību skolas dzīvē. Vai skolas gados zinājāt, par ko kļūsat? Ļoti labi atceros, un mani vecāki atceras to periodu, kad Rīgā valdīja atmoda, un mēs kopīgi apmeklējām dažādas demonstrācijas lielā pūlī, kur kaut kur tālumā dzirdu Anatolija Gorbunova balsi. Es esmu pāriem tādā kāja augstumā, un tad es atnācu mājās, salīmēju kopā vairākas rūtiņu lapas, tā bija mana avīze, un es uzrakstīju šīs avīzes nosaukumu politika. Un vienu brīdi bija doma varbūt iekļūst par profesionālu sportistu. Nu, taču apgāja kaut kāds noteikts laika cikls, un pēc skolas bija skaidrs, ka nu, tādā vai citā formā politika ir tas virziens, ko es uzskatu par savējo. Vai iestāšanās universitātes sociālo zinātņu nodaļas politikas fakultātē bija tīši spērts solis uz spožāku karjeru? Iestāju eksāmenus augstskolās, un tie viss bija saistīti ar politiku. Un sports tika izsvītrots? Diemžēl augstskolas laiks ir tas laiks, kad aizvien mazāka laika atlika nu, brīvās cīņas nodarbībām, kas man apmēram 6 gadus bija neatņemama ikdienas sastāvdaļa katru darba dienu, faktiski. Kādā intervijā jūs teicāt, ka cilvēks, kurš bijis tēva vietā, vāji runājis latviski. Viņa politiskā pārliecība bija pilnīgi pretēja. Vai tas palīdzēja jums vēlāk, ieejot politikā, lai saprast Latvijas tā sauktos krievvalodīgos? Es nekad neesmu vairījies un baidījies no pretēju uzskatu cilvēkiem, no komunikācijas ar pretēju uzskatu cilvēkiem, un nekad es neesmu pretēju uzskatu cilvēkus demonizējis. Man šķiet, ka izvairīšanās, bailes un mēģinājums nicināt tos, kas domā no tevis atšķirīgi, tā ir drīzāk vājuma un nepārliecinātības pazīme. Jum. Tieši pretēji, manuprāt, katrs cilvēks iegūst no tā, ja viņš dzīvē vairāk laiku vēl tam, lai pavadītu kopā ar stipriem cilvēkiem, ar gudriem cilvēkiem, ar enerģiski spēcīgiem cilvēkiem. Viena no manām lielākajām autoritātēm, starp citu no studiju gadiem, ir profesors Miķels Ašmans, kurš pavisam noteikti nebūtu mūsu politiskās partijas tūs sabiedrotais. Pēc uzskatu, ka viņš ir viens no tiem pasniedzējiem, kas man ir vislielākā mērā iemācījis domāt, iemācījis skatīties uz lietām tādā veidā, kas man ir palīdzējis sasniegt līdzinājos mērķus. Kas ir jūsu iecienītie sporta veidi piedalīšanās ziņā un līdzjušanas ziņā? Man patīk tie sporta veidi, kuros latvieši un Latvija gūst panākumus. Ļoti vienkārši. Tas, ko es gribu redzēt mūsu uzvaras. Un nav tik būtiski pat kurā sporta veidā. Ja kādā sporta veidā latvieši ir priekšā, tad es nevaru neiemīlēt to sporta veidu. Protams, ka tas, ko es redzu skeletonā, tas, ko es redzu bobslejā, tas, ko es redzu hokejā, arī basketbolā, kā jauniem puikas cīnās, kā es varu nemīlēt šo sporta veidus. Mēs tur esam priekšā, mēs tur esam lielvalsts. Un tā ir tā sajūta, kas ikdienā mums pietrūkst, ka mēs esam lielvalsts. Un ja runājam par manu pašu, tad es esmu noteikti tālu no profesionālā sporta. 6 gadus esmu nodarbojies ar cīņas sportu. Faktiski katru dienu apmeklēju brīvās cīņas nodarbības. Mans treneris Latvijas centrālā cīņas sporta klubā Jānis Indārs ir noteikti viena no lielākajām man dzīves autoritātēm. Ir dzirdēts, ka jūs meditējat un staigājat pa bīstamiem priekšmetiem. Ja tās nav baumas, vai tas ir mazahisms?
vai sevs pārbaudīšana? Tas ogļu ceļš vai stikla ceļš, tas ir simbols, kas parāda, ka nē, ja tu dari, ja tu tā sakoncentrējies un tu zini, ka tajā pusē ir mērķis un tu to izdari, tad tu vari jebko paveikt. Un to es aicinu, to es novēlu katram gados jaunam cilvēkam. Vai tu vēlies būt sportists, vai tu vēlies būt zinātnieks, vai politiķis, vai baņķieris, vai uzņēmējs. Izvirzi pēc iespējas augstākus mērķus. Mums trūkst kaut kādā ziņā, pozitīvā ziņā vīrišķības mūsu sabiedrībā. Vīrišķība manā skatījumā ir spēja sargāt savu ģimeni, dot drošības sajūtu sievietei, bet vienlaikus būt cīnītājiem par cēliem mērķiem. Spēja izvirzīt cēlus mērķus, uzdrīkstēties, Zenta Mauriņa teica, uzdrīkstēties ir skaisti. Šī uzdrīkstēšanās izvirzīt cēlus mērķus ir pirmais solis uz to, lai arī tu būtu daļa no mūsu tautas sabrīnošanas. No tā, ka visu pasauli varētu skatīties un teikt, jā, tik maza nācija, bet ar šādu cīņu spēru. Vai jūs uzskatāt, ka lielāka loma uzskatu veidošanā un pārliecības veidošanā ir ģimenei vai skolai? Tas ir individuāli un reizēm vecākiem izdod saviem bērniem būt ļoti lielām autoritātēm un viņš spēja ielikt saviem bērniem tādu programmu, tādus kodus, ko nu vairs neviens nekad ar dzelzi neizkals. Taču reizēm tikpat liela autoritāte var būt kādam skolotājam. Reizēm ir kāds notikums, kurš mūsu dzīvi ietekmē tik lielā mērā, ka mēs protam paskatīties lietām atšķirīgi. Daudzi bērni mūsdienās vēlās kļūt ne pa kosmonautiem jūrniekiem, bet pa biznesmeņiem. Vai jūs viņiem pārmetat? Nav svarīgi, ko izvēlas, nav svarīgi, kādu profesiju, kādu nodarbošanos izvēlas jaunietis. Ir svarīgi, lai tas, ko viņš dara darīt ar degošu sirdi. Kārļa Ulmaņa atziņa krājuma nosaukums ir deksme. Lūk, šī deksme ikvienā nodarbē, ikvienā profesijā, tas ir tas, ko es visvairāk gribētu novēlēt katram jaunam cilvēkam Latvijā. Kādā veidā jau caur visu skolas dzīvi stiprināt nacionālo pašapziņu un lepnumu pavalsti? Vai 20 gadi nav pietiekams laiks, kurā jau tam visam bija jānotiek? Izglītības sistēma, patriotiska audzināšana, tā ir viena no tām lietām, kas ir bijusi izlaista no valsts galveno uzdevumu saraksta. Par to, kas ir latviešu leģionāri, par to, kas ir latviešu karavīrs, par to, ka ir bijusi Latvijas okupācija, par to, ka gal galā Latvija ir vienīgā valsts, kurā mēs varam runāt latviski un kurā latviešu tauta var justies kā savas tautas mājās. Šī apziņa nerodas pat no sevs. Pie tā ir mētiecīgi jāstrādā, un tas ir gan ģimenes uzdevums, tas ir gan skolas uzdevums, un tas ir arī valsts uzdevums, lai rūpētos to, ka izglītības sistēma šos principus ievēra. Bet tomēr uz ārzemēm daudz jaunieši brauc strādāt, lai meklētu, mācīties. Bet ja jūsu bērni braukt uz ārzemēm mācīties vai strādāt, vai jūs turētu viņus aiz rokas un nelaistu? Ja man jāvaicā, vai es mudinātu jaunieši braukt smelties zinības ārzemēs un vestās atpakaļ, tad droši vien, ka man būtu grūti sniegt šādu ieteikumu. Es uzskatu tomēr, ka arī Latvijā ir pietiekoši daudz labu skolotāju. Es nedomāju šeit skolotāju kā profesiju, cilvēku skolotāju, autoritātes lielo burti, kas var ļoti daudz ko iemācīt dzīvē. Arī Latvijas izglītības sistēmā ir iespējams kļūt par ļoti labiem speciālistiem, ko starp citu pierāda arī tas, ka mūsu darbaspēks tieši intelektuālais, augsti kvalificētais darbaspēks ir pieprasīts arī tālāk uz Latvijas robežā. Tas, ko es jūtu šobrīd par savu pienākumu, izdarīt visu to, kas ir atkarīgs no manis, lai mani bērni izdarītu citu izvēli, lai viņi saprastu, ka dzīvošu Latvijā, es sasniegšu labus rezultātus Latvijā, es izvirzīšu cēlus mērķus Latvijā un es rādīšu priekšzīmi citiem šeit Latvijā. Maksātnespējas administrators Aigars Lūs saka, ka Raivis Dzintars noteikti būs valsts prezidents. Neizbēgam. Vai pieļaujat, kad kādu dienu tas varētu notikt? Vai vispār ir liela jēga ieņemt šo protokolu dabas amatu, ja varat veikt reālas lietas, piemēram, premjera amatā? Jāprot dzīvē nošķirt mēķi no līdzekļiem. Un ik viens amats, lai cik augsts tas būtu, tas var būt kā līdzeklis īstajā brīdī. Un svarīgākais ir mērķis. Un tad, ja šīs lietas tiek sajauktas, tad tiem līdzekļiem var zust nozīme. Vai Latvijai prezidents kā prezidents ir vajadzīgs?
Mana pārliecība ir, ka noteikti jā. Un distancēties no politiskiem uzskatiem varbūt un viedokļu dažādības atsevišķos jautājumos, manuprāt, vai ir Vīķi Freibergi ir tas piemērs, ka cilvēki, ka prezidents Latvijā pat bez formālas ietekmes var būt ar ļoti, ļoti, ļoti lielu varu. Tikai tad, ja tā ir spēcīga personība savā vietā. Un var būt amats, kas ir formāli apveltīts ar ļoti daudzām pilnvarām un iespējām, taču cilvēks, kurš pēc sava iekšējā esi nebūs prezidents, viņš reāli nevaldīs. Tā kā visas šīs lietas ir ļoti, ļoti nosacītas. Jūs esat nacionalistiskās jauniešu apvienības visu Latvijai dibinātājs. Vēlāk tāda paša nosaukuma partijas pirmais priekšsēdētājs. Nacionāla vai nacionalistiska apvienība? Jēdziena nacionāls un nacionalistisks nevar būt pretnostatām, tie nav savstarpēji izslēdzoši. Nacionāls nozīmē valstī, nācijai piedrīgs. Nacionalistisks nozīmē, ka šis nacionālais tiek likts goda vietā. Un mums vienmēr nacionālais ir bijis goda vietā, mēs nekad neesam kautrējušies sev saukt par nacionālistiem. Es tieši otrādāk uzskatu, ka tas ir zināms siets, ja cilvēks sāk lāstīt, ka Nu jā, viņš jau it kā ir par valodu, it kā jau par tām vērtībām ir jādomā, bet par nacionālistu gan es sev kautrējos saukt. Taču manuprāt, ka šī ir tā ļoti principiāla līnija, ka mums jāpasaka, ka reizēm, ja tu gribi būt paties pret sev, pret savu veco tēvu, pret saviem senčiem, tad tu nevarēsi ar visiem dzīvot mūžīgā kompromisā. Tad kaut kādā brīdī tev būs jāpasaka, nē, šeit mans viedoklis atšķirās. Šeit man tavs viedoklis ir zināms, bet es to neņem vērā, jo man ir sava patiesība, kas ir svarīgāk. Tieši tāpat ar nacionālismu. Nacionālisma būtība ir spēja pateikt, ka nevienam citam, kā pašiem latviešiem, Latvijas valsts nav un nebūs vajadzīga. Ne Eiropas Savienībai, ne Krievijai, ne mūsu strateģiskajiem partneriem Amerikas Savienotajām valstīm. Tie var būt sadarbības partneri, bet viņiem nekad, kā latviešiem, nebūs vajadzīga Latvijas valsts. Tātad mums ir jābūt gataviem tam, ka reizēm mūsu intereses ar jebko var nonākt pretrunā, ka mums ir reizēm jāspēj domāt, kā ir pareizi, nevis kā tas izskatās. Un spēt atzīt sev par nacionālistu, tas man liekas ir tāds, zināms, atskaits punkts. Šobrīd ir tādi jaunieši, kuri jau ikdienā par tradīciju, par ikdienu uzskat Latvijas karodziņa nesāšanu pie apģērba, bet arī ir tādi jaunieši, kuri jūs mopasās kaņas centru. Vai Tēvzemē un Brīvībai pārstāvi Rīgas mēra amatā savulaik nevarēja būt gudrāki un pielietot tādus pašus populistiskus gājienus? Es nezinu, vai ir labi pielietot populistiskus gājienus. Man šķiet, ka ir svarīgi būt patiesiem pret cilvēkiem, arī politiķiem. Tā ir mana pārliecība, ka reizēm ir labāk pateikt skaudra patiesību atklāt, pat ja tas īslaicīgi nedod labumu, bet tu iemanto uzticību. Un tas ir tas, ko nevar nopirkt. Un reizēm, kā mēs redzam arī šodien, politiķi gatavi ir milzīgu naudu iegrūst kampaņās, lai pierādītu, ka viņi ir uzticami, bet cilvēku uzticību tik viegli nevar nopirkt. Zaudēt to var ļoti viegli, atgūt ir ļoti grūti. Ja mēs runājam par Latvijas karodziņiem, es uzskatu, ka pēdējos 10 gados ir bijis ļoti liels progress šajā ziņā. Latviešu valoda, latviskās vērtības, simboli ir kļuvusi par modas lietu. Un es, protams, saprotu, tur ietekmējuši ļoti daudz un dažādu apstākļu, bet visu Latvijai darbībā, es domāju, ka ir loma, kur arī nevajadzētu nenovērtēt. Mēs to mērtiecīgi esam gājuši, mēs redzam, ka 18. novembrī mēs reiķinām apmēram 12 tūkstoši dalībnieku piedalījās vērienīgā lābu gājienā no Kārļa Ulmaņa pieminekļa, no Kārļa Ulmaņa, tas ir tā persona, kas, par ko daudzi politiķi šodien mulst un baidās viņu vārdu un domā, kā mūs sapratīs. Un viņi iet 16. martā, viņi iet 18. novembrī, viņi piesprauž Latvijas karoga lentītes. Es domāju, ka tieši šeit slēpjas tā vislielākā drošības sajūta, ka mūsu valsts viss būs kārtībā. Un ka par agru viens otrs te jau grib dainu skapu mest pa logu ārā un kaisīt savu pelnus uz galvas. Par demokrātijas līmeņu pazīmi uzskata sieviešu dalību varā un politikā. Vai Latvijā sievietes ir politiski aktīvas? Kā tas ir jūsu partijā? Pirmkārt jāsaka tā, es priecājos, ka tomēr sievietes ir Latvijas politikā. Jo
tas, ko es bieži sastopu, tas, ko es bieži redzu savā politiskajā ikdienā, ka cilvēki ir ļoti virspusēji, viņi bieži tehniski pildi savus pienākumus, un tas, kas iztrūkst, ir spēja iejusties otrā cilvēkā. Un tas ir tas pienesums, ko var dot sievieti politikā, un ko bieži sievietes arī dod politikā, tad viņas ienes to šķautni, kas iztrūkst vīriešu pasaulē, un kas arī politikā ir ļoti nepieciešama. Politika tā īstenībā tā ir arī tā ir pasaule, tas ir kaut kāda daļa, kas projicē, kas atspoguļo pasauli, un pasaulē ir vajadzīgs arī jūtas, pasaulē ir vajadzīga intuīcija, pasaulē nav tikai viss racionālais, un es ļoti gribētu, lai vairāk arī mūsu valsts vadītāji vīrieši mācās no sievietēm, mācās sabalansēt šo racionālo arī ar intuīciju, arī saprast, ka reizēm pareizs lēmums ir lēmums, kas tiek balstīts uz ne tikai uz kaut kādu politehnoloģisku aprēķinu, bet uz kaut kādu dziļāku iekšēju gudrību. Kas jums kā politiķim ir aizmuguri? Ģimene, draugi vai dombiedri? Vai kas cits? Varbūt vēl neorganizētā līmenī, bet ir mums savu stipra Latvijas nacionālā armija. Un, protams, jā, protams, ģimene, protams, draugi. Bez tā vienkārši pietrūkst spēka, es domāju, ka vienam no mums. Latviešiem spēku piedod dziesma, dziesmotā revolūcija, bija šis slavnais izteiciens. Savu partijas himnu visu Latvijai jūs sarakstījāt kopā ar Aivaru Brīzi. Vai esat dziesmas vārda autors? Ko jums nozīmē šis skaņdarbs? Šī dziesma tapa tādā veidā, ka es uzrakstīju dzejoli un saisūtīju savam draugam Aivaram Brīzem, sakot, varbūt mēs to kaut kā varam izmantot. Aivars Brīze ar dzīves biedru Elitu veidi mani teica, labprāt, mēs to mazliet pielāgosim, lai to varētu izmantot dziesmas formā. Mēs saskaņojam dažas izmaiņas un ļoti ātri ar Nika Matvejo palīdzību šī dziesma tapa iedziedāt un ir kļuvusi par vienu no tādiem, nu es negribētu teikt par centrālo himnu, bet par vienu no visu Latvijā nozīmīgiem simboliem, tāda himniska melodija un dziesma, kas mums daudz nozīmē. Saprot, ka pats rakstīt dzejoļus. Ir jāatrod laiks un iespēja, lai ļaut runāt savai dvēselē. Tajā brīdī, kad tu runā par priekšlikumiem kādā likuma projektā vai par jautājumiem, kas ir jāizskata uz nākamās dienas plenāru sēdi, tu neļauj runāt dvēselē. Bet tāpat laika apkārt notiek tik daudz, ir tik daudz informācijas, kuras nevar iekļaut šajos ikdienas rutīnas notikumos, ka ir nepieciešams vēl kaut kas. Un vai tā ir jūs pieminētā dziedāšana, vai tā ir iespēja uzrakstīt kādu stāstu, kādu rakstu, kādu dzejas rindu. Tā ir iespēja izteikties ārpus tiem rāmjiem, kuros mēs esam ikdienā. Tie klausti šķēpi par satversmes preambulu, tā tad ievads. Latvija jau faktiski 100 gadus ir dzīvojis bez tāda ievada. Kas īsti ir šis ievads un kādēļ ir nepieciešams? Pirmkārt, satversmes preambulē, tāpat kā satversmē kopumā, ir juridisks spēks. Tas ir virsdokuments. Un neviena tiesība norma nevar tikt interpretēt pretēji tam, kas ir ierakstīts satversmē. Un satversmes preambula īstenībā uzraksta priekšā to, kam vajadzētu būt pašsaprotamam, bet kas atgādinā nenormālā situācijā Latvijā nav pašsaprotams. Piemēram, atbild uz to, kāpēc vispār Latvijas valsts ir tapusi. Daudz lausa šēpa par valstsnācijas jēdzienu. Kas tad ir šis valstsnācijas jēdziens? Pasakot, ka latvieši valstsnācija, īstenībā tiek pateikts, ka Latvijas valsts ir izveidota, lai būtu iespējas pašnoteikties latviešu tautai. Tas ir augstākais rakstītais vārds, kas mums ir. To mācīsies skolās. To nevarēs apšaubīt. Tas ir tas, kas ir ierakstīts mūsu pašā galvenajā dokumentā. Pašā galvenajā dokumentā mēs esam vienojušies un ierakstījuši, ka Latvijas valsts mērķis ir šāds, tad nav tiesību, nav morālu tiesību, nav arī juridisku iespēju kādam mēģināt pierādīt kādu citu Latvijas valsts pastāvēšanas jēgu. Kurā brīdī jūs sapratāt, kad ir jāveido partija, apvienība un kaut kas jādara Latvijas labā? Tas lūzuma mirklis, ka es sapratu, ka ir jāveido organizācija. Es Rūpniecības ielā, akadēmiskās bibliotekas telpās lasīju
Visvalža Lāča grāmatu vai vēlreiz zem Krievu zābaka. Un viņš rakstīja par to, ka viņš ir virs gados jau, viņš ir daudz piedzīvojis, un viņš naktīs nevar aizmigt, viņš nevar gulēt. Un aizmigt viņš nevar ne jau tāpēc, ka viņam mocīt fiziskās kaitas par laimi, tās viņi nav piemeklējušas, bet tāpēc, ka viņam sāp, viņa piesmietās tēvzemes miesas, kā šobrīd atcerošos vārdus, ka cilvēkam sāp. Un tas ir cilvēks, kurš ir ar ieročiem cīnījies pa mūsu valsti. Tas ir viens piemērs, viens Visvaldis Lācis, bet tādi ir daudz. Ir daudz cilvēku, kas ir cietuši no padomju režīma, kas ir, ir cilvēki, kas vēl šodien atcerās Ulmaņa laikus un Latvijas varas laikus. Viņi atcerās to, kā mēs atjaunojam Latvijas valsti, un viņi cieš, ja neredz tam ilgtermiņā turpinājumu. Sevišķi Krievu mēdījos par jums ir daudz neglaimojušu informāciju. Arī kāds latviets jums pārmet radikālismu? Vai par nacionālu izlīgumu nekad nesat domājuši? Pērni izskanēja pieņēmums par nacionālās apvienības ciešāku sadarbību ar saskaņas centru. Vai tomēr tiek meklēts ceļš uz tā saukto izlīgumu? Ja runājam par kaut kādu ciešāku sadarbību ar saskaņas centru, tās ir konkurentu blēņas. Un, ja nav iespējams mūs pārspēt taisnīgā un godīgā ideja cīņā, tad tiek karināts dažādas birks, tad tiek darīts tas, ko sauc par nomelnošanas kampaņu, un tas, kādus mītus vai kādas baumas tiek izmantots, lai šo kampaņu īstenot, tas jau ir tehnikas jautājums. Jā. Ja mums reizēm sakrīt balsojumi, tad tie ir saimnieciska, tehniska rakstura jautājumi. Nu, piemēram, nu, diez vai tas, ka Nils Ušakovs ir iedevis brīvbiļetes sabiedriskā transportā Latvijas pensionāriem, diez vai arī latviešu politiķiem vajadzētu balsot pret to, tikai tāpēc to ir ierosinājis Nils Ušakovs. Tādā ziņā, protams, mums ir sakrituši balsojumi. Taču ir būtiska atšķirība. Mēs esam vienīgie, kas nekad neļautu saskaņas centram nākt valdošajā koalīcijā. Tātad vadīt mūsu valsti, būt pa ministriem, veidot, stūrēt Latvijas valsts stratēģisko attīstību. Nekad mēs ar viņiem nebalsot kopā ideoloģiskos jautājumos, kuros, protams, ka saskaņas centrs darbojas kā kaimiņu valsts naidīgi noskaņots kaimiņu valsts filiāli. Un tomēr, kādēļ tik daudz latviešu pēdējā laikā aizvien vairāk balso pa saskaņas centru? Tas ir mīts, ko ir ļoti izdevīgi tiržēt pašam saskaņas centram, jo to ir balstīt viņa jaunā taktika, mēģināt padarīt sevi pieņemamāku latviešu auditorijai ar mērķi, panākt, ka kāda cita latviešu partija būs gatava ar viņiem veidot kopīgu koalīciju. Tāpēc tiek veidots šis pievilcīgais tēls un radīts mīts, ka par viņiem balso ļoti daudz latviešu. Īstenībā arī pēdējās pašvaldību vēlēšanās saskaņas centra faktiskais balsotājs skaits nemaz nebija tik būtiski pieaudz. Cita lieta, ka bija kritusi vēlētāja aktivitāte kopumā, un latviešu vēlētāji ļoti daudz nebija aizgājuši balsot. Un kopējais rezultāts līdz ar to bija tāds, kāds tas bija. Kāda būs saskaņa centra rīcība, lai iegūtās vairākās balsis? Un ja tas notiksies, kas notiks ar Latviju? Manuprāt, saskaņa centrs iemidzina. Saskaņa centrs rada, ja sākotnē viņi ļoti koncentrējās uz saviem strateģiskiem jautājumiem, arī publiskā retorikā par Krievu valodas aizstāvību, par nepilsoņu tiesībām, par okupācijas faktu noliekšanu. Tad pašlaik viņi saprot, ka strateģiski svarīgi ir šos jautājumus noslēpt. Viņi vairāk runā par tām lietām, kas ir pievilcīgas arī latviešu vēlētāji. Man ļoti negribētos piedzīvot, ka paaugtos mani bērni, un viņiem būtu jāpiedzīvo kaut ko tādu, kas šobrīd notiek Ukrainā, ka ir faktiski jāatjauno barikādes, ka ir jāiet uz ielas un jācīnās par to, lai vienkārši nenosmaktu Krievijas impēriskos apskāvienos. Diemžēl tā atkal ir Latvijas realitāte šodien. Tā nākotne, ka mēs varam zaudēt to, ko savulaik manas paaudzes tēvi izcīnīja uz barikādēm un sargāja uz barikādēm, un savulaik mani vecie tēvi cīnījās ar ieročiem, ka mēs to atkal varam zaudēt. Taču tas, kas ir skaidrs, saskaņas centrs mēģinās izvairīties no runāšanas par nacionālajiem jautājumiem, viņi maksimāli centīsies sev pasniegt kā vienkāršo cilvēku, kā masturīgo iedzīvotāju atbalstītāju un centīsies tam pretnostatīt Latvijas valdību. Viņu zemgalda taktika būs
mēģināt uzpumpēt kādu latviešu partiju, jaunu latviešu partiju, kas varētu kļūt viņiem par sabiedrotiem pēc vēlēšanām. Viņi mēģinās atbalstīt vairākas sīkpartijas, kuras nepārvarēs 5% barjeru, bet kas noņems balsts pārējām latviešu partijām. Tāda mēķis, lai pēc nākamajām vēlēšanām izkārtojums veidojas tāds, ka viņi kopā ar vēl kādu jaunu latviešu partiju un iespējams arī ar Zaļo zemnieku savienību varētu izveidot kopīgu valdību jau pēc nākamajām vēlēšanām. Un tad tālāk tās varbūt sākumā ir tikai dažas ministrijas. Ar zināmu aizmuguri ir iespējams arī veikt pietiekoši labus, parādīt pietiekoši labus panākumus un progresu konkrētā ministrijā. Uzreiz mēs nesagaidīsim ne jau nosaukumus vairākās valodās, ne arī kaut ko tādu, kas uzreiz zvanītu lielo trauksmu zvanu latviešiem. Taču pakāpniski mēs zinām, ka visa varas piramīda tiks nomainīta. Ministriju cilvēki, mediju, uzraugi, specdienestu, darbinieki, drošības iestāžu pārstāvi. Tad šī sistēma pamazām tiek demontēta un veidot tāda, lai šī varas maiņa notiktu jau reāli un jau daudz lielākos apmēros. Un tā mēs pakāpniski nonākam faktiski pie Ukrainas scenārija, pie tā, ka mēs jau atrodamies tuvāk Eirāzijas Savienībai un tuvāk atjaunotai Krievijas impērijai. Tā ir mana prognoze, kas var notikt, ja piepildās saskaņas centra strateģiskie plāni. Kā rīkosies saskaņas centrs, lai iegūtu vairāk balsis? Kas notiks ar Latviju un ar mums, ja viņi dabūs tās balsis? Vienīgais ir filozofiski skatoties, ir tāds teiciens, ka vienīgais, kas ir nepieciešams ļaunumam, lai ļaunums triumfētu, ir tas, ka labie paliek vienaldzīgi. Bet ir skaidrs, ka latviešu vienaldzība un pasivitāte attieksme, ka gan jau no manas nav nekas atkarīgs, gan jau viss tā vai citādi sakārtosies, tas ir vislielākais risks. Dažādi var vērtēt režisoru Alvija Hermaņa izteikumus, bet manuprāt, tas kāds mājiens viņš deva, ka balsošana par saskaņas centru īstenībā ir saistām ar nodevības tradīciju Latvijas sabiedrībā. Es tam ļoti lielā mērā gribētu piekrist. Faktiski atbalstīt saskaņas centrus uzskatu, ka faktiski tas nozīmē nodot Latviju. Vai to cilvēks dar apzināti vai neapzināti, es uzskatu, ka viņš paraksta spriedumu Latvijai. Tāpēc tas minimālais ieteikums būtu piedalīties vēlēšanās, balsot un balsot tā, lai saskaņas centram nebūtu ne mazāko iespēju iekļūt nākamajā Latvijas valdībā.